Latvijā ir eiro kopš 14. Gada, to mēs tā kā visi zinām, apzināmies, bet tas, ko droši vien ikdienā neapzināmies, ka mēs esam līdz ar to pilntiesīgi eirozonas dalībnieki. Un ja tagad eirozonā ir monetārās stimulēšanas laiks, tad tas pozitīvais efekts nonāk arī līdz mums, tā varētu teikt. Centrālās bankas tātad dara, ko var, dara nestandarta darbus. Jautājums tātad ir, kas no tā Latvijai? Tas, ko mēs visu šobrīd jau varam novērot, ir, ka gan Latvijā, gan visā eirozonā kopumā aizdevuma procentu likmes ir samazinājušās līdz vēsturiski zemākiem līmeņiem, gan uzņēmumiem, gan mājsaimniecībām. Tas, ko mēs ekonomisti novērojam, ir, ka banku sistēmā ir parādījusies vairāk brīvā nauda. Un to mēs novērojam arī gan Latvijā, gan visā eirozonā. Bet vai viņa tālāk ir jautājums? Jā, tieši tā nauda ir, bet mēs redzam, ka tomēr nevienmēr viņa iet tālāk. Bieži vien šī likviditāte paliek banku kontos un varbūt, lai izskaidrotu, kā tas dzīvē strādā labāk, mēs varētu iedomāties, ka valsts ekonomika ir tāda kā puķe, un puķei vajadzīgs ir ūdens, lai tā augtu. Un, likviditāte. Jā, tieši tā likviditāte, jē, brīvie naudas līdzekļi. Un mēs redzam, ka tad, kad mēs uzsākām savus nestandarta monetāros stimulus, šai puķei tik tiešām ūdens, jeb likviditāte mūsu gadījumā bija ļoti nepieciešams. Un tas nāca tieši laikā. Taču laikam ejot, mēs dodam aizvien vairāk un vairāk šo likviditāti. Un tā lai... paliek bankās? Tā principā uzkrājas nosacīt bankās? Tas uzkrājas, jā. Un tas liek mums domāt, klāv, bet iespējams, kad ar to vien nepietiek. Jo puķē taču ir vajadzīga gaisma, puķē ir vajadzīgs mēslojums un arī mīlestība, lai tā labi augtu.